Salīdzinājumā ar pērno gadu 2011. gada 11 mēnešos uz Latvijas ceļiem mirušo gājēju skaits ir sarucis par gandrīz 40%. Tomēr tas ir vājš mierinājums 45 nobraukto cilvēku tuviniekiem un 826 gājējiem, kas ar dažādām traumām nogādāt slimnīcā. Tieši tāpēc policija apņēmusies nepagurt un dalīt cilvēkiem atstarotājus un skaidrot drošas iešanas pamatus. Vairāk stāst Līva Rauhvergere. Ja gājējam uzbrauc auto, tad traumas kā likums ir smagas. Cieši viss – galva, mugurkaulus, iekšējie orgāni, rokas un kājas. Cīnīties par gājēju dzīvībām mediķiem nākas regulāri. Svētku dienās bija jauna sieviete, uzgājēja pāreiz tepat Rīgā pilsētā, tepat ļoti netālu no mums, galvaskausa pamatne, smadzenes, smadzeņu stumbrs. Patiesībā smadzenes galvaskausā bija pilnīgi sašķaidītas, tas ir tā jāsaka, jā, un iegurnes, un tur iznākums ir slikts, jā. Gājēju viegliprātība dažkārt ir prātam neaptveram, uzsver ārsts. Tas, ka par šādu viegliprātību var maksāt ar dzīvību vai no tās ciest visu atlikušo dzīvi, prātā ienāk vien retajam. Viens otrs no tā neatgūstās īstenībā nekad pārrauj muguras smadzenes un visu atlikušo mūžu tā arī pavad ratiņos. Tā kā tas process nebeidzas nekad un labi, cits tiek caur no pāris nedēļām varbūt, jā. Lieki var šķist atstarotājus lietot arī pilsētās uz apgaismotām ielām. Tomēr dzīve pierādījusi pretējo. Arī šeit sevišķi tumša apģērba nesētāji šoferiem paliek nepamanīti. Ja mēs paskatīsimies, kur tad visvairāk cieš šie te cilvēki, kājam gājēji, neapšaubām tā ir Rīgas pilsēta, Rīgas reģions. Tā kā tas ir maldīgs priekšstats arī Rīgas pilsētā, Rīgas reģionā, jebkurā pilsētā Latvijas republikā, diennakts tumšajā laikā ir jābūt atstarojošam elementam. Lai arī joprojām daudzi kājām gājēji cieši smagos negadījumos, salīdzinot ar pērno gadu mirušo skaits ir krietni sarucis. Policisti atzīst, arī gājēji bez atstarotājiem manām ir retāk. Skatāmies, ka jūs ejat bez atstarotājiem. Kāpēc tad sumiņā turat? Turklāt man jums jāatgādina, kā iet pa nepareizo ceļa pusi. Mēs šodien reidā dalām atstarotājus, jo tas ir jūsu dzīvībai svarīgi. Cilvēki kļūst apzinīgāki. Tas pierādījās arī šī vakara reidā. Tāpēc policija nolēmusi pateikt paldies tiem, kas par savu drošību jau parūpējušies paši. Labvakar! Tas ir jauki. Jā, tā kā mēs arī jums sakam paldies un jums... Dēmiņam vēl jāpaldzē. Jā, bet jūs varat... Bet jūs bumbums varat ielikt kabatā. Jā, jaukus svētkus. Jā, jums arī svētkus. Ko mēs iedosim arī astrotāji, kādu iedosim vēl papildu? Jā, varbūt uz otra rokturi, jā. Lai pavisam drošībā jūsu dēmiņš. Vai jums tas šķiet svarīgi? Jā. Protams, tas svarīgi tumsā neredz. Cilvēku sabrauc. Un ko jūs teiktu tiem, kur staigā ar bērnu ratiņiem, piemēram, bez atstarotājiem? Protams, tas jau pats svarīgākais, kas mums ir. Par iešanu tumsā bez atstarotāja pienākas sots no aizrādījuma līdz pat 20 latiem. Policija par savu galvu no mērķi gan nospraudusi cilvēku izglītošanu. Tomēr gaidīt, kamēr aptur policiju vai notiek nelaime, nav vajadzīgs. Vienkāršāk ir jau šovakar savam apģērbam vai somai piestiprināt atstarotāju. Līva Rauhvergere, Ivans Milovs, Valters Bulms, Latvijas televīzija.